konsekvencija ir tādā izsākumā, tad vēl piedrīt. Ir grūtāk, dzīves priekš, un tikotāk grūtāk dzīves priekš, nepieciešams lielāks spiedienis, lai varētu nodrošināt šo tēmu priekšu dzīvišanu. Un sirds arī pielāgojās, to mēs runāsim nākošajā reizē, sirds pielāgojās, lai nodrošinātu šo tēmu. Viņi var mainīt pirmkārt frekvences bieži, un otrkārt izdrošinas spēku, lai nodrošinātu šo tēmu. Labi, tad tiesimies pēc trešā jautājuma, kas tad ir arteriālais pulss. Un to man pastāstīs Kristiņa. Es šodien negatavojos, ja es kalakviju likšu. Ļoti slikti. Mīnus. Mīnus. Kā jau skatās, ka mēs jūs negatavojaties, mēs jūs varam nelēst vēl par to rīstāk. No tā mēs nedaram, bet vienmēr... Vai es tā pārlasīju, bet tā smuki pastāstīt, es nevarēšu. Vienmēr paturiet to grātā, ka šis nav brīvprātīgs. Šis ir obligāts pārvienāšanas process. Labi, tad kāds tas ir man pastāstīt, kas ir arteriālais pulss, un to man pastāstīs Katrīna. No arteriālais pulss ir ar tās arterijas sieniņa ritmiskā vibrācija, tad tā kā sirds, kad pēc to izdrošanas izpārās laikā, tad viņi iesvārst to arterijas sieniņu. Tas asins ātrums, kas tiek izgrūst. Un tad tas pulss pa to arterijas sieniņu tā kā vilnis pāriet tālāk, un līdz viņš izgaist kapilārā. Jā, tieši tā arī. Un šodien mums arī būs par to laboratorijas darbu, par arteriālo pulsu. Nu, tas nāk atkarīgi no asins pulsu, tas vienkārši no tās sirds iesvārstīšanas. Un vēl arī mainās iesvārst, bet mainās arī šis asins vēl pildījums. Jo kā mēs to sajūtam kā uz ārpusi, nu tādēļ nākoši šo tas ir. Un šajā brīdī šis te asinsvads arī ir piepildītāks nekā tomēr labus esošais reģions. Līdz ar to mēs varam fiziski arī sataustīt šo te pulsu. Es vēl esmu cik lasīju, ka artērijas arī to venozu artērci veicina tā pulsācija. Jā, tāpēc ka artērijas ir venā un kā mums ir novietot, cenām jūs visiem. Un šī te artērija pulsēja, svāra artērija ir tieši tā. Savukārt vēnā, kas ir vēnā, kā nav artērijā? Vārstuļi. Un līdz ar to, piemēram, ja mums vēnā nebūtu vārstuļi, un artērija tur blakus pulsē, tas mums neko nemainīt, jo esam cietu tāpat uz abām pusēm. Bet tā kā vēnā šie te vārstuļi, tad mēs varam svārstīt masē, principā ar artēriju masē šo te vēnu, bet asins pulsēja tikai vienā virzienā. Es esmu, ko mēs skatījāmies. Labi, un tad jums šodien. Šodien būs arī arterālā pulsa vidu izskatīšanās ātrumu jūs to eksperimentālā veidā arī nodarīsiet. Varbūt jūs jau esat lasījuši vai nesat lasījuši, kā jums veikas, kas vispār ir šis te arteriālā pulsa, viņa izskatīšanās ātrums. Nu, cik ātri tas vienas no izskatīšanas brīža izskatīšanas? Viņas vai cik ātri vienas no sirds izskatīšanas pa asins vadīt. Un kā es liekas, ir atšķirās tas ir mēs no diagnostikas tādējas instrumentiem, kā vēl diagnosticēt, cik elastīgi ir šī te asins viena sieva. Ir labāk, ir labi, ja ir ātrāk vai lēnāk? Lēnāk. Lēnāk, un kā teikt tā? Viņš elastīgāks. Viņš ir elastīgāks, tieši tā. Un jūs šo te fizikālo jēgu arī saprotat, kāda ir tas tā? Cieties ātrāk? Cieties ātrāk, tieši tā. Principā, jo siena ir elastīgāk, jo vairāk viņa kapilāras iestiepuma, un tā teikt, tā samās atslāpšana. Šis te laiks paiet ilgāk, lai iestieptu un lai atkal palaistu vaļā. Savukārt, tad, ja sieviņa ir mazāk elastīga, tad šī te kustība būs mazākas amplitūdes un būs vilnis izpildīsies ātrāk. Tāpat kā gumija, ja jums ir nenostiepta gumija, jūs viņu palaižat un viņa tur tā lēnām kustās. Savukārt, ja jūs ir nostiepta gumija, jūs drusku pieskaties un viņa vibrē ļoti ātri. Tas pats ir arī ar asins vadību. Kādi varētu būt tie procesi, kas padara asinsvadu sienu neelastīgāku?
Aterosklerozes. Tieši tā, principā izgūsmējās šie te lipīdi, jau sākas apkārtošanās, un tieši tādēļ šī tas ieņemt kļūst mazāk elastīga. Arī augstasmes spiediens. Augstasmes spiediens ir kā riska pasaules. Jā. Un augstasmes spiediens arī maina šo te asmens vai sieņemes saspiediens. Jo, ja mums ir augstāks asmens spiediens, jo spēcīgāk ir jāspiež pret šo te spiedienu. Tā saucās miogēnā regulācija, bet mums ir bijis vienādījis vēl lekcijās. Miogēnā regulācija, jā. Jā, nu tad jūs zinat, jo spēcīgāks... Lūda muskulatūra reaģē uz iestiepumu. Uz iestiepumu. Ar ko reaģē? Ar saspringumu. Un jūs saspringtāk šī te asins var cieņu, jo neelastīgāk viņa mums būs. Vēl pusmēļu stāstīt par to atpakaļ iešā dīlumu, bet grāmatās nekur nav. Daudz, kur mācīt iešā. Es nezinu, nekur nevajag. Nu, principā var atrast. Principā jums ir jāmeklē. Tiešām jāmeklē, jo profesora brīžiem ir, viņš ir ļoti pieredzējis, un viņš zina tādas lietas, ko grūti atrast kaut kur citur. Iepriecinoši. Var sameklēt, tā kā var jāpastāst arī par šo dēlu, jo tā jau ļoti lielā mērā jau ir fizika. Un šī te fizika savukārt bieži vien ir jāmeklē arī specifiskās fizikas grāmatās. Labi, un varbūt tagad uzreiz, tieši tērkarā pūstu izpildīšanās ātrumu, tad es pastāstīšu, ko mēs darīsim laboratorijas tērkā. Principā mums būs divi sensori, iekārta būs tāpat, ka es miokrāfiju pierakstot, bet būs citi sensori. Principā būs fotopletismografijas sensori, kas sastāv no divām diodēm, viena ir starpino starojumu, otra ir fotodioda, un pēc šī spektrometriskās metodas vai noteikti, kāds ir šis te asinsvada pildījums, līdz ar to var uztvert arī šo te pulsu, jo kā jau mēs izrunājām, tajā brīdī, kad šis te pulsu vilnis pienāk asinsvadā, asinsvads paplašinās, un tajā ir arī lielāks šis te asinu daudzums, kā blakus esošajos reģionos un kā miera stāvoklī šajā te pašā vietā asinsvadā. Un mēs liksim divus sensors, vienu sensoru mēs liksim uz pirksta, Un šeit nav konkrētas artērijas, šī ir tā sauktā difūzā būtne, jo mēs uzliekam, var teikt, uz visu. Mēs uzliekam uz arteriolām, mēs uzliekam uz kapulāriem, mēs uzliekam uz daudziem asinsvadiem, bet kopumā mēs varam iegūt vienu šo te signālu, šo te pulsu pierakstā līkni. Un otru sensoru savukārt mēs liksim uz deņu artērijas, šeit ir konkrēta šī te artērija. Un jāliek būs vienā ķermeņa pusē, Un ko mēs skatīsimies? Mēs skatīsimies, kā pūsa vilnis, principā mēs pēc tam izrēķināsim ātrumu, bet mēs iegūsim to, kā pūsa vilnis izplatās līdz deņu artērijai un kā pūsa vilnis izplatās mums līdz rokai. Un šeit parasti neviens nesaprot, nodod jau laboratorijas darbu, domā, ka viss ir pareizi izrēķināts, bet neaizdomājās līdz tam, ka mēs nosakām pūsa vilna izplatīšanās ātrumu, principā šajā te posmā, brakjālajā artērijā. Un kādēļ mēs mēram deņuģus un kādēļ mēs mēram pirkstu. Tas ir tādēļ, ka šeit vienkārši sensori ir ļoti grūti uzlikt, ir grūti iegūt kvalitatīvu signālu. Līdz ar to mēs tā kā apteļam, mēs pieņemam, ka šis te ceļš no sirds līdz deņuņu artērijai ir tāds pats, kā no sirds līdz šai te brachiālai artērijai. Līdz ar to vienu atņemot no otra, mēs iegūstam tikai šo te ceļa garumu. Un pēc tam mums arī ar mērlēti būs jānomāra, kāda šie te ceļa garumi, un tas, ko jūs iegūsiet, principā ir tā līkne. Šī ideja laika as. Un jūs iegūsiet pūsācijas. Ar mobīti. Un kā jums šķiet, kāda ir šī te mobīti? Rodas. Šī te ir netinotēja. Tātad, kur būs vilnis pienāk ātrāk? Deviņā tērā, kādēļ es tā ir? Tuvāk, tieši tā, savukārt pirksā, pienāk tālāk. Un reiķinot šo te aizskaļas laiku, un zinot ceļu gadu, jūs arī varēsiet atteikt, būs vilna izplatīšanās ātrumu. Vai jums ir skaidrs? Ja?
grāmatā, kad tā gadījumā jums tas ir jau izstāstīts, varēs uz pāris ir vēl. Labi, man mēs esam nonākuši pie ceturtā jautājuma, un ceturtajā jautājumā ir Homa likums. Un kāds man var pastāstīt, kas tad ir Homa likums? Tēņķis pastāstīt. Es āma likumu nepaskatījos. Tieši ir āma likumu. Labi, varbūt kāds cits, ne? Atrielā nevienošās pieejas starpīdu palīdzu uz rādu. Nē, es jums vajag kūtēju pretestību, no ko mēs iegūstam. Kas ir tas, ko mēs aprēķinām? Minūlas tilpu. Un kā jūs teicat, minūlas tilpums var vilkt vienlīdzības zīmi ar lūksmas tilpu mātrim un visā asmensības sistēmā kopumā. Un bez šī pēc likuma mēs varam aprēķināt arī, ja kurā citā artērijā mums nav obligāti jārēķina šis gan minūlas tilpums, ja minūlas tilpums, tad mēs to atzīmē.